Atklātas sievišķīgas sarunas par visu, kas tev, sievietei, svarīgs. Cik aktīvi jūs esat sociālajos tīklos? Vai es šito cilvēku atceros? Nē. Delīt. Un tā no kaut kādiem 2500 es tiku vaļā. Kā var ar 50 dienā sarakstīties? Par ko tad jūs runājat? Viņš uzliek tev laiku, tu uzliec, un tagad, ko jūs satiekaties un sākas darīt to? Es neticu, ka šaklī necinos, ka viens vienīgs vīrietis būtu atteicis. Ja es būtu vīrietis, tad es domātu, ka tā ir slēptā kamera. Es taču neprasīšu. Viņiem visiem jānāk man klāt. Vakara šovā, starp mums runājot. Otrdien 9:00.